Biedrības Latvija par Latu rīkotā protesta akcija pret iestāšanos Eirozonā sadedzinot Eiropas Savienības karogu izraisījusi valdības pārstāvi nosodījumu. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis uzskata, ka šis precedents neveicina iecietību un ved radikalizācijas virzienā. Lūk, ko Latvijas televīzijai pastāstīja ministrs, ar kur pirms brīža sazinājāmies. Manuprāt, tas nav tas īstais izpausmes veids, jo tieši tā, nu mēs jau pat 10 gadus esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Es domāju, ka mēs arī reāli tomēr arī baudam šos labumus un visos oficiālos pasākumos. Mums tiešām blakus mūsu karogam vienmēr klīvo arī Eiropas Savienības karogs. Saskaņā ar kriminālu likumu mūsu karoga zaimošana ir sodāma kriminālu jau procesu ietvaros. Bet, protams, ņemot vērā mūsu pašreizējo likumdošanu, šāda, teiksim, sodāmība par tādu akciju nav paredzēta likumā. Toreiz gribētu uzsvērt, ka es uzskatu, tomēr ir citi dažādi izpausmes veidi, bet tomēr karoga dedzināšana nu, tiem cilvēkiem, kas dzīvo šajā Eiropas Savienības dalībvalstī un bauda tomēr visas brīvības un ko dot šī Eiropas Savienība, nu, manuprāt, tie ir cilvēciski, man nav pieņemta. Izvērtējot juridisko aspektu, mēs saprotam, ka arī apzinot arī, nu, citu dalību valstu teiksim, praksi, diezgan sarežģīts process, protams. Bet katrā ziņā nu, mana tīri tāda cilvēciska un personīga pārliecība ir tāda, ka es pilnīgi noteikti neatbalstu karogu dedzināšanu, it sevišķi to, teiksim, simbolu dedzināšanu, kuras daļa mēs esam paši. Jāpiebilst, ka arī ministru prezidents Valdis Dombrovskis nosoda Eiro pretinieku akciju. Viņa prāta šāda rīcība liecina par eiroskeptiķu nespēju iesaistīties demokrātiskā dialogā un argumentu trūkumu. Savukārt ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs paudis viedokli, ka Eiropas Savienība ir simbols tādām rietumvērtībām kā iecietība, brīvība, labklājība un eiroskeptiķi, dedzinot karogu, acīm redzot, iestājas pret šādām vērtībām.